Ciao, ciao. A che prezzo adesso si usa? A che prezzo di Jana che ne ti smiccia? E se ne conna si usa? E se ne sono cavetas? Uzrezešnos? Ne sono conna kovej. Te skatu kave, taj teo probleme nemam. Nije prezident dok zvrak noh noko da vidi. Ma na otac se streamo je kada sva rosa ne tako tu eres. Es pateicu pie kādas diem apstākļiem es streamošu tā, ka tu vēlēsies. Čau. Pārāk daudz divas. Pilnīgi pohuj. Ej, savu duņelu citu popolizē, čau. Es neko nekavēju. Man nav teikts, ka man jāsrīmo tajā jauntajā laikā. Es rīmoju, kad es vēlos. Kam tev mūšu vai kas? Nu tu ubago čar. Tā, tādā ir. Kāpēc man ir kaut kas jāpērk no viņa merča? Lūdzu, izskaidro. Izskaidro, kāpēc man ir jāpērk viņu merču? Kādu nolūku? Nu, dažai tu esi lielāks... Lielāks šis te... Okupants, kā viņš? Kāpēc tu saki? Čau, izaudziet. Kāpēc tu manu māti iesaisti? Čau, es savu māti iesaistu? Nē, neiesaistu. Kā sakas Discordam ar YouTube, čau? Pasu rauj banu un pēc tam tu pa kaut ko sūdzies, ja? Šī izauc, nu, tā. Bez sekot līdzi cilvēkiem, kas tev vērās banu. Bez tādiem sekot līdzi. Esi normāls un būsi
Netflix banuts. Kur, kur ir problēma? Būt normālam un tā kā bez... Es nezinu, man tiktu kā, kā pareizi streamu vai ne. Tipa biju domājis arī tiktu kā, tā kā bet savu PC. Bet nezinu. Bet, reikam, tu ir jākačā savus softs un tam līdzīgi. Čali, šitā diedrējo tu to nekad neredzēs. Iekš, Twitchā es nestrīmušu. Es jau zinu, ir pārāk daudz cilvēki, kas... Vērās reiz tu streamoju, bet uz vienu reizi tikai. Nākam man ir jāstreamo TikToka. Nē, iekš Twitch. Kā es diedrē? Tu čali tagad diedrē. Kad būs, tad būs. Kāpēc tu nevari deputātiem arī, arī uzmākties ar to pašu jautājumu? Kad būs jūs solītais pirms vērēšanu solījumu rezultāts? Nu, kad, kad viņš būs? Man daži tu tā, tā nedari. Nu, tu čau esi bons, ok? Jā? Kāds 40 eiro? Čalīs, nepirkus nekādiem 40 eiro. Kas tev ir to 40 eiro, čalī? Mēs dzīvojam, tā kā, ka, Skandināvijā, ka mums ir tik dārgs maķīts, ok? Pieņemsim. Nu, pagaidu, es tagad prasu naudu, man tā šeit tu prasu naudu. Kur tu redzi, kad es to daru? Man tās jautājums. Nē, nevar. Tu zini, kas tev jādara, lai būtu tas. Nu, tu esi diedelnieks. Tie arī visi veikali diedelnieki. Kāpēc tu, bet tu iepēcies viņus? Ā, tu esi resnākais cilvēks Latvijā, apsveicu. Nu jā, tu diedarē, es nediedarēju. Es vienkārši pasaku cenu un viss. Tā nav diedarēšana.
Kāpēc man jāspēlē kaut kāds rolls, ja man tas kā neinteresē? Tu vēlējies rolu, bet tu saproti, ka es viņu nespēlēšu. Nu, Sandi, tu? Ja tu uzdod tādu jautājumu, tad tu? Ir sakrīgs kontents, es runāju ar jums. Nu, 110 bija šodien maksimālais. Tu smirti. Kāpēc tu tā raksti par sevi? Čau. Kāda iPhone 11? Vičers. Nē, Vičers nav mana tipa spēle, bet man ir Vičers. Viņš nav mans tipa spēle. Man ir pilnīgi vienalga, ko tu ar savu Samsungu dari. Nē, skatītāji 110 bija tiktu, ka... Ir gan, reku, reku ir samīts, samīts. Izauc. Man rokas. Vai ko ir? Kā kuru reizi? Un kas tev ar to ir? Nu jā, tev nav darbs. Jo es to ne, tā kā nevēlos. Abū. Piemēram, ir iPhone, nu, iPhones ļoti labi ir priekš TikTokiem, Instagramiem, zini? Lai būtu labāka bilde. Iemācīs. Nē, viņš tikai nevēlas runāt par Dono. Čalim jau entās iespējas bija dots. Ar Anbanu, bet es kaut kā neredzu to, kad
viņš nāktu runāt par Dono. Kas divi ejo šots? Tas nav izdevīgi. Nu, a, kāpēc tā nevar rakstīt pie Andreja arī? Kāpēc tev jāiesaist manu mammu, čo tu bez manas mammas iesaistis neko nevar izdarīt, vai kas? Nu nometīts? Atbanošu. 10 eiro ir atbans. Atbans. Kādā veidā nodars? Čā līdzās no šita? Es saprotu, tu mēģini iet rīt kaut kādiem tur trendiem, lai man apdirstu, bet... Kāpēc? Kā es varu zināt, kad? Nav gan. Čalī, tu viņu ņūti, neesi redzēt, viņš visu dienu ceš pie šitā datora bez darba. Kāds atbildes izvēlos? Un? Nu, drīzāk tas ir jautājums tev, ar nemā. Instagramā laivs? Kurš taisa Instagramā laivs? 23. Gadā, kurš? Laivi Instagramā ir populāri? Man taču, ka ne. Viņiem pat nav tāds sadējis, man tā šeit laiva. Kāds McDonald's fanboys? Tu čau esi McDonald's fanboys? Es točno. Man patīk McDonald's vairāk nekā tavs kēsīts. Čā arī būsim godīgi, ka cilvēki labāk aiziet uz hesītu vai kaut ko tādu un mājās negatavo. Bez reklamēt.
Um kotarak. No, Argentina uzvarēja. Čau, tu atpakaļ no dzīves vai kā? Jo mēnesi atpakaļ viss pasaules zināja, ka Argentīna uzvarēja. Tu tagad tikai to uzzini, vai tu tevo idiotu? Čau. Nu, tev jau ir tā doma. Kā ieķert to McDonald's komplektu. Ko tu man tos bija virsū? Nu, vienkārši es kā neredzu, ka kāds streamot Instagramā 23. gadā. Ir TikToks, ir YouTube, ir Twitch, ir Snapchat. Un IG, bet IG jau vairāk tagad uz bildēm iet. Un uz tiem līgiem. Jā, ir aprakstā uzrakstīts. Ā, tu esi. Pavāri palīgs apsaicis ar tevi bondēs to. Ļoti liela daļa pasaules iedzīvotāji lieto SC. Nu, tagad ir kontents. Kas ir kontents, čau? Vat izskaidro. Kā tums? Čau, tu kā nebija gaismu izslēgt. Es kā neredzēju to, ka tu ir tums, alfa. Un ko tālāk, ka tu mani redzēji? Tev jābūt pohuj par to? A ko tu pats tu tā kā pa tumsu brandījies alfa? Nu, pasāc, kāpēc? Nu, tu esi skamers. Es neesmu skamers. Ā, man te teica, ka tu vēlies par Donoru runāt. Davai, tavs draudziņš teica, ka tu vēlies par Donoru parunāt, čau. Tāpēc,
Nu, nobuļķēji, nobuļķēji, bez raudāt par to. Tu pazini, kāpēc es tev nobuļķēju. Man tā nav, jā. Atsūt man linkus, dīsies ar diem. Uzrakstīju. Par kāds linkus tev vajag? Serveru linkus vai kas? Uz ko tev vajag? Cik tev daudz tos rinkus vajag? Froki. TikTok. Twitch? Es... Twitchā nestrīmoju. TikTok varētu pamēģināt iedot. Es nesrīmoju iekšu Twitch. Es tev iedevu JT un TT. No kāds gūts apakšs čel? Kā tev daļ? Kāds dead streams? Evo, tu esi dead streams. Jāuzdana. Kādā veidā Death Streams? 5-3 skatītāji čats rakstās, kā var būt Death Streams. Met naudu būs? 3-5. Nomet iedzaršu pa tavu sūdu, Gutkowski. Kas ir Alkans esi? A kāpēc man ir jādzēpa kaut kādu Gutkowski? Varu pateikt? Mani Gutkowski kā neinteresē. Tas, ka tev interesē, viņš... Tā ir tavu vaina. Ne, ne manai, jā. Tā domā, ka es viņam sekoju līdzi, ja? Tam Gutkowskam. Nē, nesekoju līdzi, man ir pilnīgi pohuj uz viņu. Es godīgi pateikšu. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring, snowing and blowing up the bushels of flowers. Now the jingle bell has begun. Paldies.
Cooking streams būs, bet ne šodien. Kad vēlēšos, tad būs. Čakā prēmiju. Bet tur reikam vajag prēmiju, lai tiktu. O, tā kā savienotu. YouTube ir. Es nomainīšu šos citu edit. Vai iet tēt čatā. Cilvēkiem rinkam spiest uz citiem rinkiem, citām nodaļām. Tas poļi, ka tev kaut kas ar galvu nav kārtībā. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing a bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Kad tiesības būs, Heze? Man tā īpaši neprasās. Pagaidām. Tu sev atdotu. Bet es pamatu vienu to pašu jautājumu. Okay. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Okay. Ah, tu ir tas visus salinkošu. Vai ir. Bet ir šeks. Tvi. Ir. Pagaidām ir. Jā, ja vajadzēs vēl kaut ko. Un cik tev ir draugi, čar? Atpaski. Kā Dānija pie manis, what the fuck? A kāpēc man jāatbild uz kaut kādu uz kaut kādu jocīgu zemnieku Discord ziņā?
Pat atbildi, kāpēc? Lai tu pēc tam to iesviestu pie Zenses Discorda. Tu visu manu sarakstu ar sevi, ar, nu, tavu sarakstu ar mani ir tajā Zenses Discorda. Čur. Kāpēc man ir jārakstās ar tevi? Es redzēju šodien. Nu, tu esi ar Zentu kopā. Man ir pilnīgi vienalga grūzīja. Es godīgi pateikšu. Bet kaut kādu kuņu likt. Ok. Jo. Spotted. Ok, nebūs vairāk. Viss ir salinkots. Kādu kujā tu jums tur spamojat? Jūs domājat, jūs spamojat kujā tu jūs būsiet ilgi? Nē. Jā, zemniek, beidz mūdē, tu raudāsi, tu vienmēr raudi pie gaminga. Varēja dot viņam 300 sekundes, visi. Pa banošanu es pats uzņemšos. Nu, tu čeli filmē manas meitenes. Tas, ka tu filmē, tā ir tava problēma, ne manēja. Ko
Pula para costas. Jogar. Canção de música. Mano, tá de nada com música. Até o Beatats. Es paši vēlaties kontentu, bet pēc tam raudiet par kontentu. Jā, kas jūs esat par cilvēki? Man tā zēnta ir bijusi vienalga čalī. Un beidz man saistīt ar gejiem čalī. Tu pats esi gejs un tu pats dzīvo kā gejs. Beidz mani tu iesaisti. Tas, ka tu mīli Džekus, tā ir tava problēma, a ne mana problēma. Vienkārši beidziet mani iesaistīt tajās jūsu huņās, geju huņās. Nu jā, tu mīli. Nu, tev nav bijis saskars, man vecen. Čeli, tā ir publiska vieta. Tu arī filmētu. Būsim godīgi. Tu neesi mans draugs. Bet es to zentu saistīt ar mani. Čali, izaudz. Redzēšanos. Nu, tā pati, kas vakar nav pabeigta viņa. Šitā. Es nezinu, cik viņai vēl palicis. Kā Top Dontori, viņš man nav nosvietis necīk. Kaut kur šitik te ir. Ja tu vērēsi viņu redzēt čatā, tas saka viņam, ka viņam ir jāmet visu laiku būdamam čatā. Citādi ne.
Ja viņš tevi uzskata par top dontogu, tad kāpēc viņš jau nav top dontos? Kāpēc viņš nav tā pirmajā vietā top dono listā? Tas, ka viņš uzsaista inspektā bildīti, tas neskaitās ar to. Es viņu atbanoju, davai, es gaidu no viņa. Nē, Dotu es spēlēšu. Nē, es kaut kā neredzu, kad ir Dono. Čari, tu zini, Dono ir tikai tad, kad parādās alerts. Vot šitien te. Tā kā parādās alerts. Vot šitajā te vietā. Izauts. Tagad raudās par to, ko es filmēju? A kāpēc tu tā nevari teikt par LTV, kad viņi filmē tur pulpus, dirkses un tamlīdzīgas lietas? Nē, tu neko neesi nomets viņam. Es zinu to. Tad jau arī viņi tā pārkāp likumu. Kāpēc tu par viņiem neko nevari sūdzēties? Čia zemnieku vēl? Nu tu skamo Stifidi. Tu vēl joprojām neesi tā kā nometis naudu priekš šitāt mod. Tu solīji kaut kā septembrī, ka nometīs, bet tu vēl to neesi izdarījis. Ai, labi, es domāju, varam uzsaisīt drangsiem izsakšojumu šito. Džims B. Džims Trim B. Čau. Domāju, rītā aiziet. Kā vienreiz, divreiz čauri. Ok, tas, ka tu neskaties, tas, tā ir tavu vaina. Kāds auto drunkstreams čauri? Nu, es teicu, tu nevēlies drunkstreams, met tāpat naudu. Kur ir problēma? Kur ir problēma, čo? Problēma ir tajā, ka tu, ka tu nespēj. Aizdevā izdzēsim. Šodien trīdīt uzrušu.
A capez, pobre mane. Za malo kad se ne rediš. A kada se tiš mani problem? Ma vuh problem i tevi čo, a ne mani. Tas, kad tu esi srimais, to mēs labi redzam, kurš srimais. Kāds reko reidu? Reko man ir trākā nekad nereidus. Būsim godīgi. Labi, uzdruksim. Paši vēlties. Paši vēlties jautrību, vot reku ir jums jautrību. Sākam ar 3.50 un uz augšu. Bet pēc tam jūs šķīksit, ar kuru jautrību? Kādu marinēšanu, man nav marinēšana, kā tev čo? Nu tu prosto trešo dienu čo? Es neprostoju trešo dienu, tu dzirdi. Tu prostot trešo dienu, a ne es. Nezinu. Nav ko īsti spēlēt. CSGO? Nē. A man tev nav jāsaka, čo. Kas būs, tas būs. Tu to viņam pajautā, ne man? Kāpēc tu viņam to nevaru pajautāt? Pa taisnu. Pareidi, man jāizriekts tērēt uzkrātotas punktus, bet teiks. Bez kūņu rakstīt čo. Tā nav pohuļ, kas man sanāca. Čo? Jūs jau paši vērtēs tos drangsījumus redzēt. Tāpēc... A ko tu mani jautā? Domājumā, ka mani jāzina viss par kaut kādiem tu no-name skatītājiem? Nē, man tas nav jādara.
Nu, tu atnāci sadzēvies mājās. Tā kā es skamoju, es neko neskamoju. Tāpēc, ka viņa nav nomtusi moda. Es atbildēju savu jautājumu. Tie, kas pamos plusus, tiks pie bana. Un lūdzu, un mīnusu salī. Apare, jūs nevēlaties drunk streamu, bet ko tad jūs vēlaties no manī? Kas spamos huiņu, tiks pie bana automātiski visas. Es aizpēlēšu jums vēl. Kad metīsiet naudu, jā, būs ar skatītājiem, bet tā ne. Man nav vēlmes spēlēt ar cilvēkiem, kas tikai nāk akstīties. Tikai akstīties uz CSGO. Man nav vēlmes ar tādiem spēlēt. Kā nevienam man nepatīk mani streami, kā tad skatās 60 cilvēki, tas ir vairāk kā tev skatās. Čia arī aizēja izaudz. Nā man pohvi, kāpēc man vajag kaut kādus bomzīgos cilvēkus? Pat paski. Ko jūs dodat man ar to, kad jūs tā kā neko jūs nemetat? Neko! Ja tas būs par tavu spēlētāju, es tev automātiski banoju. Automātā bans uzreiz. Taisnā ceļā. Es tev teicu, čo. Es tev brīdināju. Tas, ka jūs neklausoties, tā ir jūsu vaina. Un būs jūsu vaina vienmēr. A kāpēc ir jānāk tērot muļķis pie manī visu laiku? Tev ir IQ zem 40, ok?
Es jau esmu atbildējis. Tas, ka viņš neklausās atbildi, tā nav mana vaina. Tas, ka viņš ņem no sausiņas vai mutē skaļu no tajā brīdī, tad es neesmu vainīgs par tajā. Tajā momentā es pasaku visu. Tu smauc freeway call. Es pep smauc. Atšķirībā no tevi. Triekās, kad tiktu kā cilvēki daudz gudrāki par jums visiem lielāko daļu. Kad tie sīči, kas ir tiktu kā viņi daudz gudrāki par jums YouTube cilvēki. Nu, Pepsis, var teikt, tā ir oģinālā kolķe. A kā es nodiešu čatu? Jūs paši liekat sevi nodirst. Un pēc tam jūs pa kaut ko sūdzaties. Bet tā nav nodiršana. Tā nav nodiršana. Kur tu redzi, ka tā ir nodiršana, čau? Es vēlos saprast to. Smurko. Oh, gan dead guy. Nu, kur ir zemnieks? Viņš te šo gribēja redzēt gameplay. Nesmūfoju. De komandas biedriem netiek augsta. Ne, jau visāk var būt tā kā ideāli komandas biedri.
Estou ao passo da vizinha. Deixa eu... Aqui é esse cigarro, que é novo. É novo. Chegou, chegou. Ok. Cioè, beh, se auda cocco. Beh, stai sei fake account. Cioè, te fake account ne con le polizze. Tu rasitne máky, lékař. Kad nosponsorēsi, tad būs. Bija meetups pagājušajā vikendā. Kāpēc dead streams čo? Izskaidro, kāpēc dead streams? Abu, tu esi dead streams? Tev nekad nav bijis mods. Jāmelo vienmēr. Padomājiet paši, jums melošana nekad nenesīs plusu jūsu dzīve pie manis. Incendiary out. Grenade.
A short one. Yeah, okay. They maybe got B. Safari mesh. Yes, brother. Nu, kad tu simts ego nomtīsi, jā, būs. Tu teiks, ka tu atkal diedelē. Nē, es neko nediedelēju. Es atbildēju tev uz jautājumu. Čari, es spēlēju tajā reizē rolu. Es neko neskamoju, tu skamoji. Man pilnīgi pokļu CS ranks. Man CS ranks neko dzīvē vēl nav iedevis. Es būšu godīgs. Man nav jēga pušoties uz augšu. Nu jā, tu esi bad. Apsveicu tev ar to. Maybe not going to be. Maybe this one. One more hour. Okay, one tunnel B. I'm coming. Okay, I go. I'll be watch. Don't worry, brother. I'll rate you fast. Planting B. What's kāpēc? Es savu būtēlu iesaišu kaut kur? Nē, neiesaišu. Tev daļa ir gato... Es točno nespēju. Tu neko nevēlies, čau. Tu esi piest. Es uzrakstīju visrakstā. Tu tā kā neredzīji ar acīm tevi problēma vai kas? Čari, tu te visvairāk čīkstēji par gameplayu. Sēdi. Sēdi, suns te.
Charlie, to guide the gameplay. Sedi. Sunste. Tu spēlē ar to naciju, pārstāvju. Kāpēc smirdīgajiem uzreiz? Tas, ka tu esi smirdīgs, tas nenozīmē, ka kāda nacija ir smirdīga. Nice. Nu, nomet tiek paši. Tu zini, kā tas notiekas. Lē. 3.50, tas nav daudz. Tev ir jām izdaudz čoļu. Pasies pasaules karti, čo? Bambi. Un tu atbildēsi sev uz to jautājumu. Tu tešā vari atsvērt pasaules karti un paskatīties. Tu neesi šeit pirmo reģi čau. Beidz mudēt. Jūs neviens te neesat tā kā pirmo reizi. Jūs te visāk nākat saviem fake accountiem. Man nav nekādi jauni skatītāji. Savu duņam nismu lūdzu, asai pie sevi. Ne, tu Milan, where is it? Pilnīgi pohuji langs. Es vienais, viss pateicu. Laimīgs atbildi. Vai kā?
Où est le pont? Plein. Allez, c'est un Nice guys. I'm from Albania, by the way. Got it. Respect. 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 Go. It's okay. Go. B bomb, where are you going? Sorry, I'm not here. Too easy, Frax. Plant bomb. That's good. Tu vēs ankurs. Tu tāds esi bijis vienmēr. Bet tev tas ir jāmet tagad. Vienā metienā. Ej, zemti! Bent. Jā. Vienā metienā. Nice. GG. Ace, bro. Nice. Šie kompesi tik ilgi, ka nevar izturēt 365 dienas. Man pilnīgi poku ir rangs CS. Kāpēc tu raudi par to, ka man ir rangs CS?
Es viens, es negrindoju šo spēli. Vienmēr ir komandas biedri, kas spēlē uz uzvaru. Ir tāda komandas biedri, kas tev speciāli tā kā uzvarēt maču jau noliec. Un tagad neski, ka tev tā nav bijis. YouTube to nevar. Redz, cik es to vērētos YouTube to nevar. David. Kā ģēri man iet uz Twitch, ja jūs darīsiet visu iespējamo, lai tikai nobanotu man nu visu tu. Kāpēc man jāiet uz turienu? Savu durņevu lūdzu atstāju pie durņevu. Tāda pie manas. Es ja jūs jau pārāk labi zinu. Jūs darīsiet visu, lai man būtu tikai viss slikti. Es zinu to jau. Jūs paši spamojat to visu info. Sāksim ar to. Vēlreiz būs duņevs. Duņevu teicens, es banoju ar man popi. Tu pats dari visu sev ban. Izdomā to draudzeni, kurš ir vecis. Lai tā Dani iet pie viņa čatā, ne manā čatā. Kāpēc tu spamot to sūdu nevari viņa čatā? Un, kas ir viens bilde, es arī varu uzsaicīt tur bild
YouTube profilu ar Astapenko un ielikt viņas bildi. Wow! Tu domāsi, ka tā ir Astapenko, čau! Pieģi! Es jau zinu, ka jūs darat visu iespējamo, lai dabūtu banu pie manī. Bez mudēt. Es tikko kā pateicu. Kāpēc jūs neklausat? Es vienmēr. Kāpēc jūs nekad neklausat? Es. Nu, vēl neviens nav nometis. Neviens nav nometis vēl. Nu, jums nepatika 3 eiro šo. Check A. I check B. Is there B, B, B? Nah, never. Look at this man, he had the pion shot for a centim. Jo gan tev naudiņu čur, bez mudē. Paskaitīt, cik pasies Google. Iemetrīs 50 eiro tu rubu. Nezinu, kur kādi 200 rubu. Long gate, two guys sitting on box, boxing, on boxes. No, go! Go. Oh, it's going to A. Go, Clint, go. Čau, labākais ir. Infuse, go. You are the best. Un tev ir baigi labā augstā angļu valoda, čau. Un tev ir baigi augstā angļu valoda. Tu proti tikai vatniku valodu. Jo tu esi tā vata. No padomju savienības. Flashback.
А Юм Суисе. Go, go, go. Got him. Well, fuck. Tu es nācis no Vologdas, čel. Es visu dzīvi esmu LV dzīvojis. Es esmu top G, čel. Top G ir cietumā Rumānijā. Tu savus Durņevu prikauts lūdzu. Asai pie Durņevu. Durņevu prikauts lūdzu. Asājiet pie Durņevu. Čau bez reklamēt. Short. Ну там был один пока. Говей, говей, говей. Три шорт. One meet. Meet, one meet by box. Yeah, yeah, that's by dogs. Okay. Let's go team, go to B. Yeah.
Crazy. Cat. What is going on? Es jau sen esmu pārlūdzis S1 līmeni, bet es nezinu, kāpēc es spēlu vēl domājumā, ka man vēl jāsēž te. Kā komandas sekos, ja es esmu otrajā vietā čau. Un man ir 16 scoring point komanda. Go, Why? Hey, go B1. Yes. Two. Go. Going flashbang. No. Hey, plant. Hey, defusing. Oh, nice. Тут мы топ, да? Та праса и кадеси и сэр тут, да? Raudās par to, ka es nopirku iPhone? Tu ej. Tiešām čeli? Beidz raudāt par to. Un tu arī mani nodevis, bet tu skaties mani. Čeli. Вот паски, кто ты и родик? Скатись, Ган, ты если мана на... Такая райва. Мана, ты еще это. Sāksim ar to. Ej, zēl...
one, go, go, go. Hey, it's empty. Long. Too maybe long, too long. Ah, no, it's waiting. Yes, yes. Waiting gas. He's waiting on the corner by blue box. Reload. Pit cover. Nice throw. To the corner, an empty shell. Go B or go short, no long. Man now my structure, base the echo method soon. Bomb fade. Go. Ah, box. I can't touch him, but Coco is Spanish. No. Bot. Come on, man. I take bomb. Go short. Give me the bomb. Give me the bomb. No, I can't. Cut, yeah, no time. I get to name this. Cut, top stream. Is Kedo? Take the me. Go, open. Es zinu, šitos. Oi, sasniegs tu tādu ranku, būs tauk. 300 eiro. Es jau joprojām gaidu, kad par uzvarām nomtis. Cilvēki, kuri ir paši sasolījuši. Es jūs vienkārši jau pārāk labi pazīstu. Nē, tu neko nemtīsi, es zinu tu. Go, Nafti, go. Kad, jēk no Jolotona. Tā jau ir sliktas aimas. Paskai, kā ar sliktu aimu var būt otrais savā komandā. Lūdzu. Un top 4 jau visā mačā. Vat izskaidro tagad šito. Un šis bija sūdīgs saim. Stay the defuse. Bro, what the fuck. Counter-terrorists
Что Nike SS viss? Low short. Nu jā, tev jau ir nova attīstība. Paskat, kā var būt attīstība ar bomžēniem faniem. Lūdzu, izskaidros šito. Šitos momentus es cienīstu, kad es šauju, ne, izklēt priekšā. Ja es šito momentu vienmēr ienīstu. Plenty. Bomb. Bro, what the fuck? Bro. Es jau esmu atbildējis, ka man nav jāatkārtojās 150 reizes. Pagaišā bija uzvarčo. Un, ko tālāk, man sīvā viens beidz raudāt par to, kas man ir rangs. Čauri. Kāpēc tu raudi par to, kāds man ir rangs? Paski, kā šeit nevar būt jau cilvēt divi. Ir bijis uzarusts strīks. Un prostā nav cilvēks otrais. Vienkārši nav. Jā, es apsaisu, ka tu esi ar speciālajām vajadzībām cilvēks. Nu, te jau bija lūs strīks 20 reizes pēc kārtas. Ne man. Tas, kas tev bija, tā ir tava problēma. Kādām 700 stundām čar. Jā. Čari beidz. Es pateicu, būs tie durņevu prikoli, es banoju. Viss, es vairāk nespēlēšu. Jā, tu esi Enkurs. Es apsaicu, ka tu esi bots. Jā, tik ļoti jūs čīkstis par jautrību, bet kad ir jautri, jūs varat sev nodrošināt jautrību, jūs trākā nevērties mest pat. Un pēc tam jūs nīdit par to, ka es spērēju daudz to, ko es vēros. Kāpēc? Jā, un neviens tevi tagā nevēlas šeit redzēt čata. Tik pat rabī var redzēt tu. Nu tu ubago. Es tagā neubago.
Tas katūba, ko tā ir tavu vaina, ne manēja. Nē, es vienkārši zinu to, ka es centīšos visu, ko darīt, bet jūs darīsiet visu, lai meklēsiet attaisnojumus, kad jums nav jāmet man. Par tavu. Kāda jēga man iet nedēļ 62 centiem? Tu izskaitu? O, tu izskaidro to. Kāda jēga man iet dēļ 62 centiem? Paši čīksit vienmēr pa drankstrīmiem, visāk prasa drankstrīmus, bet kad ir drankstrīms, tad uzreiz jums uzreiz nav vajadzība pēc drankstrīmu. Jūsu tā loģika ir vienkārši... Paši... Nē, jūs prasat drankstrīmus, bet... Kad ir drankstrīms, tad jūs raudat par to, kad ir drankstrīms. Bez mūdēt. Es neesmu alkoholiķis, atšķirībā no tevī. Es varu derēt, tu pats buhāt šo tagad. Ā, tu esi narkomāns, apsveicu tev ar to. Jā, tu esi cilvēr viens, čo arī mani bijis arī cilvēr divi vairākas reizes, bet tu tikai domā, ka visi reikai sēžu cilvēr viens. Kas tevi mir bijis? Tev uzčeli vankai stundas. Esmu maks vanks sīvē divi, ok? Pieņemsim to. Kā freksoju.
kada veda je s Flexor? Okay. Kad se ne grinduj CSGO, man pilnih pohuji kad man rankci CS. Paskaj, kad toks man ir dabu trejāku ranku? Ja zinu, ka es neko tā tur... Tā es neko nedabūšu no spēles. Es konesolī, bez mūdeču. Tas, ka tu izomā muķības, un tu solī nomest 20 eiro uz OMTV. Kā džēga man no tā, ja tu nemetīsi neko? Nē, ja tu met, tad tu loši. Ko tev es sāku? Es meklēju tur viesakstus no visiem YouTube kanāliem. Čaļiem to spamos man čatā. Izaudz. Raudāsiet, cik man ir stundas cēstā, ja? Tiešām? Pārsēt raudā? Ā, tu esi smirdons, apsēst tev vēl tu. Čali, tu nenomet nevien dono, kad bija pagājušais tas streams.
Pazode, you saw your name it. Kada veda, pazode, you saw your name it. Sad smo to. Mēs. Tad arī visiem jautā saka to, ka ja, ja nav timers, gan nevaru mēs. Vai tu tikai pie manis to māk iraksti? Savus Dūņevu tekstus lūdzu lasēt pie Dūņevu, vai ne pie mani? Čeli, tas ir autošops. Darbnīcas auto. Cilvēks taisa pasūtījumu. That's Dead Streams, Torture is Dead Streams. Čeri, bija savus Dūņevu tekstus maukt šeit iekšā. Nē, gatavē septiņus.
Nu, tu zini, kad? Beidzēju man to jautāt šo. Tu zini atbildi jau. I'm on the clock. What you want? Some wheels? Cik? It's on the way. Okay, I got stuff to do. Jums nav interesi uz... uz GTA? Ne, uz Drunkstream vairāk? Tu šarī līdz neesi nomicis līdz cerc. Nav un uz setiņu jāgriez. Tu pat nemetīsi, es zinu šito te visu jūsu taktiku. Labi, iesākšu timer, ja nav dono, es jau banoju, ok? Ok? Pats reķinies to, es esmu pateicis visu.
Let's go here, please. Es gaidu, vai šo pasākumu atceļu uzreiz. A kāpēc man jāliek donation goal? Tu arī vari mēs bez donation goal. Kā nav motivācija? Čari, es... Tas, kurš rakstīja, ka metīs 200 eiro, viņš jau vairāk, ka nav čatā. Es zināju. Atkal kārtējo reizi apiču. Es jau redzu to pēc jūtu debīvam čatā. Teica gan. Patin čata augstāk. Ot reku ir izrasi. Šitien ir viens. Jūs paši tagad nīdējāt par to reizi uzreiz. Timeri un tam līdzīgi. Ne. Nek man tas būtu jādara. Saku uzreiz, kā nav, tā es jums dodu iespēju raboties. Es tur iesēku šādā timeru, man pohku. A tu ieķēru baniņu, čau. Tas, ka man nav jēga to darīt. Jā.
podium. You can win it with just a spin on the lucky wheel. Jā, ej, tāpat paskat to kontentam fanfēsam uzkupājam arī to, ka viņiem ir jāmeklē darbs. Jā, sūdīgā balva to. Kā nevajag? Vajag? Jūs paši pateicat, palaidu timeout. Es saku, būs 2.50, es slēdzu ārā, ja nav nekas. Es uzreiz to saku. Paši nīdat par kaut kādiem jūratroniem, bet kad vajag mest, tad uzreiz jūs to jūs nedarat. Tāda pusī. Kā apišu. Tu čau apis. A ne, es. Kad es solīt 200 eiro? Nē. Nezinu, patērētis. Open jacks. There's no price on fun. A top shelf bottle of champagne has been purchased. Show off and show them who's boss with a bottle of Bluter Diamond Champagne. Jūs paši nīdējāt tikko kā par jūtronu. Es nevādu neteicu.
Tasca ju starat izdoma se to kada se teicu. Kako pa jutro on? Ne. Skoraj mejem. Pirmo, Blackjacks, okej. Kako ta buta isija, Blackjack, ali? Tuksoš, gata ja naudinc da būt. Tak, man 4%. Ja. Kad jega ir man no tā, kad cilvēks pasaka, oj, es metīšu 200 eiro, ko, ja būs taimeris, bet nemet, bet aizpačās gulē. Kad jega man no tā? Jā, tu tā visāk sāki nometīs parādu, bet tu vēl neesi šim nomets. Bez muda čel. Tu nemeti savu parādu, tagad bija pirmais jūtvārds. Bija gan. Čeli stringups trād nemarūt. One more card.
manā gadījumā tāds nav. Man nav tādi skatītāji, kas vērētos mēs. Bet tikai visāk apsumiet, apdirst, darīt visu iespējamo, lai tā, ka man dzīvē neveiktu un tam līdzīgi. Es zināju, ka nebūs. Tu esi apisēs. Tāda aparāta. What the fuck? Mani noskamoja GTA. Vienkārši izvidoju GTA. Arī izmet. Ok. Labi, ka tu nebija. Kad skatītāji beigs man apist un uzvedīsies normāli, tad arī būs. Jā, tu esi lielākais apisēs. Pagaidi, es tagad rakstīju to, ka Dark metīs 200 eiro. Čau, nē, es to nerakstīju. Jūs rakstījāt to. Ir nakts. Neviens nemetīs. Būsim godīgi.
the fuck, man, stop! Čeli, man nav tāda lapa. Apsveicu banu. Kāds Dead Spells, Čeli, GTA. Ir top spēle. Kāpēc jūs uzvedaties tā, kad lai es jūs banoju? Vat izskaidrojot šito momentu. Nav mūsika. Normāla mūsika. Kas vienas ir mūzika? Tad ko tu nāsti un uzturēsi, ja tu nevari mani izturēt, čo? Un tu pats esi ambāls. Sāksim ar to. Jā, es vairs neticēšu šitajā muķībā. Ja tu meti, tad meti tu tagad. Tagad un mīli. Bez izrikties par kaut ko. Kad tu metīsi, bet beigās tu nemeti. Gatējās spēlēšana, kad...
Jā, kāpēc tā nevar ierakstīt pie Udona, kad Udons taisīja savu otro, trešo fabriku? Kad... Ot pasaki. Tu man tā vari dirst virsū, bet tu viņam nespēj dirst virsū. Bez mūdēt. Man. Ā, tagad viss parādījās ar to, kad oj, viss metīs 200 eiro. Beidzēt mūdēt. Bez to bombzi tā kā pieminēt manā čotā. Sorry. Let's get those bets in. Bets are now closed. 16. We have a 6. Care for another card? And 16 here. Look at that. Dealer wins. Tagad? Ah, un tu met uzreiz? Nu, Ingi, vēl atbildi. Un tu man tu tā kā nespēj nomest tagad, ja? Es esmu 150. Es zinu, tu nemetīs. Un kad citi ir tāds rauka naudu, tu viņiem nevari pateikt, ej uz darbu.
Otreku ir jūsu jau trīp. Tak, 6. Nē, 15. 16. Bet tu tikai pie manis var tā teikt. Ja? Pilnīgi pohuj pa to liekstu. Pa tevi im vajag. And we have 21. Look at that. Healer wins. If you're betting, get it down. Bet you're not close. And 13. It. And at 17, care for another card? And 20, and the dealer wins. Bet, please. And no more bets. Good luck, folks. Ooh, lucky 13. Kādā veidā? Es to izšķēdīšu, paļ. Te izšķēdīšu, paļ. Un pie manis tu tā kā nevar iemest, ja? Tādi bagaču bēt pie manis jūs nespējat mest. Saņēmu baniņu. Beidz nāk no saviem fake akontiem.
G'day, bot. Un atcerieties, ties, ja tu metīsiet, tiksies pie baniņa. Automātiski. Pat pieminot to maisapu, jūs uzreiz tiksiet pie baniņa. Es tikai to rapu uzskatīšu pa manu, tikai tādā gadījumā, kad man tu būs galvenā admina role. Galvenais admins. Es varu izdzēst visu lieko. Ja jau jūs sakat, ka tā ir mana mājas rapa, bet kāpēc jūs tu postojat katru uiņu? Tāpēc, ka tur ir... cilvēki stāv aiz tā visu. Es zinu kādu. Kas negrib, lai man ir tur kaut kāda gauna admin šis tā. Bondais, Zenta, kaut kāds Emzijs, kaut kāds Martins, kaut kāds Benedikts, visi tie nūģi stāv aiz tā visa. Es zinu jau to. Tāpēc man tur nav jēga censties. Baniņu saņēm. Tu izskaidu. Kāpēc, ka es savā hūzni. Bet tā uzradīsies jauni. Šī mašīna stokāja ātrāk par to mašīnu.
man nav nekādu maisu. Tas, ka jūs nosaucāt to maisgapu manā vada, tas tā nav mana maisa. Mana maisgapa tā būs tikai tad, kad tu būs mana galvenais admins. Vai es vēl izdzēst visu lieko puņu no tu lietas. Man nav nekādu maisu. Vienīgā vieta, kur nomest ir aprakstā ir rings. Čau. String ups ring. Tu zini to. Bez tevot idiotu. Tur. Kāpēc ir jāliks muļķības? Ot izskaidru. Iemet maisrapu un tad tu uzzināsim, kam piedar. The fuck, kāpēc tu to nevēl izdari? Es nesaprotu. Nāks pie manīm rakstīt ujāti. Tu vari, bet...
A kāpēc jūs ticat tā visādām muļķībām? Es vēlos saprast pēc. Es zinu, jūs tagad cenšaties tur tēlot, ka jūs tur nožēlojat visu, bet jūs paši zinat, kad... Kāpēc man būtu jāpak? Šeit viņu tā kā nevajag atrast mājaslapu tajā reģistrā. Būsim godīgi. Paši tik ļoti visi raud par to, ka jūlim jāmeklē darbs, bet paši šeši dara visu iespējamo, lai man nav darbs.
Viņš jau tikko kā pateicis. Tas, ka tu neklausies tā tavu vainu. Vo, jā, tiešām. Čeli, tu esi pārāk ļoti daudz vai kas? Tagad simtiņu nomtīs. Bez maksas es atspēlēšu to spēlu. Nu tā rapa pa kuru jūs uzskatāt pa manu vienmēr. Lūdzu, es pateicu. Šajā varbūt iesmu. Jā, jauns transports. Garažu, ok? Nākuļ, man ir savu dzīvi jābojā kaut kādu logu. Bet paski. Labas. Domāju, sveicies pateikšu. A kur var pavadīt mājas rapas ar kom Latvijā? Es zinu, bet viņa ja nav uz Latviju. Varētu mēģināt. Kāpēc svēpt? Mm-hmm.
Es kaut ko atradu. Kaut ko atradu. Kad ir uztaisīta, kad pēdējo reizi ir apdeitots. Name cheap, register, voice. Islandē taisīs, ok. Čari, reku ir Īslanda, tas Īslandas adreses tā ir. Tiešam? Tas sūda lapai jau gads ir. Vādu, kā nedod, piedod tīpi Islandas, Islandi.
principal. Без мода топлита. Te ovo jedat bez maksa smo. Nu, tev ir neviens neskatās. 38 cilvēki skatās. Paskat, kā neviens neskatās.
Es neko neskumoju. Vija Mengote ir viens no cilvēkiem, kurš savulāk iekrita Latvijas hipotēkas izliktajos juridiskajos pinekļos. Tā, neparedzēju tīzu. Kā aizņemas naudu, ieķīlājot dzīvokli, taču faktiski izrādījās, ka viņa to bija pārdevusi aizdevējiem par aptuveni trešdaļu no dzīvokļa vērtības un pati kļuvusi par nomnieci. Godīgs pateikšu, es biju tādā šokā, kad... Zināju, ka var zaudēt dzīvokli. Līdz ar patērētāju tiesību aizsardzības centra interesi par noslēgtajiem līgumiem. Šī hipotēka, kas jau sen nav. 18. Gada nogalē šo komercpraksi pārtraukusi. Savukārt centrs 2019. Gada novembrī pieņēma lēmumu, ar kuru faktiski atzina, ka īstenota negodīga komercpraksi uzdeva pārtraukt reversās nomas pakalpojumu sniegšanu un piemēroja naudas sodu 50 000 eiro. Tātad par Latvijas hipotēkai tika piemērots sods par negodīgu komercpraksi un pamatā tas bija saistīts ar tādu pakalpojumu kā reversā noma, kuras ietvaros patērētājiem cits starpā tika radīts iespējas, ka viņš slēdz savādāka veida līgumu un faktiski netika pienācīgi arī izvērtēta patērētāja maksātspēja. Tā kā Latvijas hipotēka uzlikto sodu pārsūdzēja tiesā, tas stājās spēkā tikai pērn jūlijā. Arī tiesa apliecināja centra lēmuma pamatotību. Tajā pieminētas vairāku patērētāju sūdzības un secināts, ka viņi neapzinājās risku pazaudēt pārdotos īpašumus. Tāpat tur norādīts, citēju, sākotnējais patērētājs. Kādā veidā uzņēmums, kas vairs nepastāv vai kaut ko pieprasīt? Patērētāja vienīgais īpašums un dzīvesvieta, bet gan iegūt trūkstošos naudas līdzekļus. Kad Mengotes ģimene sapratusi, kas īsti noticis, meklēja iespējas, lai atpirktu kundzes dzīvokli. Tuvinieki aizņēmās naudu un palīdzēja arī ar juridisku atbalstu, līdz dzīvoklis atgūts. Bet tad arī līdz ar to bija, tas bija ļoti, ļoti ilgs process. Man liekas, pusotra gada tas vilkās. Jā, bez mūdē. Bet tas nebija tā un nu tā. Bet... Lai atdotu kopā. Jā, bet davai, dai tautu.